Nu, ko, mīļie draugi, prieks jūs visus redzēt. Mēs turpinām pēc svētkiem mūsu diskusiju vakarus, runājot savā starpā un mazliet iesaistot arī jūs, cerams, aizvien vairāk, par tādām teoloģiskām pamattēmām. Un iepriekšējās reizēs esam pievērsušies tādam pietiekam vispārējam tematam par Dievu un tai skaitā par ticības apliecības konkrētu pirmo daļu. Un šajā reizē esam nonākuši pie otras lielās tēmas, pie tēmas par Kristu, bet ir skaidrs, ka arī šī tēma ir pietiekami liela un apjomīga, un mēs spriedām, ka to būtu vērts sadalīt trijās, vismaz trijās apakštēmās, tātad vismaz trīs vakarus veltīt šai lielai tēmai, proti šovakar parunāt par Jēzu, tātad no mazliet tādas varbūt vēsturiskas perspektīvas, nākamā reizē parunāt par Kristu, jo kā jūs iespējams saprotat un vēl to vairāk dzirdēsiet, tas nav gluži pilnīgi viens un tas pats, tur ir vairāk tēmu iekšā. Un trešajā reizē savukārt parunāt par tādu arī īstenībā lielu tēmu kā pestīšana. Jo pestīšana, jeb glābšana ir neapšaubāmi saistīta ar Jēzus Kristus personu. Tātad šovakar par Jēzu, nākamreiz par Kristu un trešā reizē par pestīšanu. Un vēl mēs nospriedām, ka kā jau es to pašā pirmajā reizē brīdināju, nodarbojamies šeit gandrīz ar tādu, kā jaunradi varētu sacīt, un tāpēc varbūt brīžiem izklausāmies mazliet haotiski un savā starpā nesakoordinēti, tāpēc mēs nolēmām, ka mēs mēģināsim katrā vakarā tomēr izvirzīt kaut kādu tēzi. Nu, kas tad ir tā pamat ideja, pamat doma, ko mēs gribētu šajā vakarā izteikt un pastāstīt? Un pie tēmas par Jēzu mūsu tēze, varbūt paspējāt jau izlasīt, ir šāda. Jēzus ir cilvēks, par kura dzīvi ir izveidots stāsts, kas rāda, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve, ja to piepilda mīlestība. Un katrs no mums par kādu sadaļu no šī apgalvojuma, no šīs tēzes mazliet parunās. Par to, ka Jēzus ir cilvēks, tātad konkrētos vēsturiskos apstākļos dzīvojis cilvēks. Par viņa dzīvi ir izveidots stāsts, kuru mēs zinām kā evaņģēlijus, jaunajā derībā piefiksētus. Bet šim stāstam ir konkrēts saturs, un tad arī vēl par šo konkrēto saturu. Un kā pirmo, tad es aicinu Linardu mazliet ieskicēt šo tēzes pirmo daļu. Jēzus ir cilvēks. Lūdzu. Paldies. Es mazliet izbīdīju šo kārt to tāpēc, lai tad... Ak, vai viss varētu redzēt, vai es nestāvētu viņai priekšā tik daudz vienkārši. Vai tas ir redzams, tā tev ir? Ok. Tas, ko es mēģinātu mazliet pastāstīt, saistās ar tiem konkrētiem vēsturiskiem apstākļiem un to dzīvi, kādu Jēzus kā cilvēks ir dzīvojis, jo skaidrs, ka katrs cilvēks dzīvo savu dzīvi, un šī dzīve nav nokritusi no debesīm, bet viņa atrodas konkrētā ietvarā, konkrētā kultūrā, konkrētā laikmetā, un droši vien šobrīd ir bez dziļākas izpratnes par šo konkrēto laikmetu, par apstākļiem, par tiem vēsturiskiem nosacījumiem. Mums arī ir grūti saprast, kāds tad cilvēks bija Jēzus un kas viņš tieši bija. Un droši vien uzreiz gribu sacīt, ka
varbūt ne visiem ir līdz galam skaidrs un ne visi ir pie tādiem ieskatiem, ka Jēzus ir konkrētos vēsturiskos apstākļos dzīvojis cilvēks. Mūsdienās varbūt daudzi joprojām uzskata, ka Jēzus ir kāda mītiska, izdomāta persona, kāds iedoma tēls, kas nekad nav dzīvojis šajā pasaulē. Tomēr ir ļoti svarīgi uzsvērt, ka Jēzus nav kāds iedoma tēls, ka viņš ir konkrēts cilvēks, reāli vēsturiska persona, cilvēks, kurš tāds ir dzīvojis. Protams, viņa uzvārds nav Kristus. Ja, tas arī vienmēr jāatcerās, ka Jēzus uzvārds nav Kristus. Kristus ir viņa tituls, ja tā varētu sacīt. Tāpēc bieži vien tad, kad runā par to tā teikt vēsturisko Jēzu, par to Jēzu dzīvi, mēs sakam Jēzus no Nācaretes. Jo tā Nācarete mazliet saistās ar to vietu, no kurienes viņš ir nācis. Bet es domāju, ka pa daļai tas, ka daudzi cilvēki joprojām uzskata, ka Jēzus ir kāda mītiska persona, kāds tēls, un ir grūti atrast viņa reālās sakans šajā pasaulē. Tas šāds ieskats pa daļai radies tāpēc, ka kristietība Jēzus vēsturiskumam un arī Jēzus konkrētajai dzīvei, viņa dzīves stāstam, man šķiet ir pievērsusi par maz uzmanības pēdējos 20 gadsimtos, un es tikai gribētu norādīt uz tādiem diviem kā teikt, piemēriem. Piemēram, tas senākais ir, ja mēs mazliet rūpīgāk apskatāmies, piemēram, apustuļu Pāvila vēstules, apustuļu Pāvila teoloģiju, viņa vēstules, kuras ir rakstītas apmēram vismaz tās agrākās kaut kādus gadus 20 vai mazliet mazāk pēc Jēzus dzīves, kur viņš ļoti bieži min Kristu, bet ļoti reti, kad Jēzu. Un tas, ka apustuls Pāvils nav Jēzu pazinis personiski, viņš nav nekad ar Jēzu sastapies personiski, nekad nav bijis Jēzus mācekļu pulkā, bet kā mēs zinām, viņš pievienojās visai tajai lietai pēc sava dramatiskā notikuma pie Damasks. Ir, protams, atstājis kaut kādu iespaidu uz viņu vēstījumu, uz viņu izpratni, uz viņu vēstulēm, un, piemēram, otrajā vēstulē korintiešiem, 5. nodaļā, 16. pantā ir tāds ļoti interesants teikums, ko Pāvils saka, viņš raksta, tad no šī brīža mēs neviena nepazīstam pēc miesas, un ja arī mēs Kristu esam pazinuši pēc miesas, tomēr tagad vairs nepazīstam. Un tur to nevar noliekt, ka mums ir grūti atrast Pāvila vēstulēs atsaucas daudz uz Jēzus dzīvi, uz viņa līdzībām, uz tām pieredzēm un tiem notikumiem, ko Jēzus mācekļi piedzīvoja. Un tas, starp citu, ir pārdomājams arī, ka tās Pāvila vēstules bija vispirms, un tikai pēc tam radās tas stāsts, ko mēs atrodam evaņģēlijos. Varbūt tur ir kaut kāda sakarība, kāpēc evaņģēlija tomēr ir tas stāsts par Jēzus dzīvi daudz vairāk nekā to mēs atrodam Pāvila vēstulēs. Un Pāvils savās vēstulēs, kā mēs zinām, viņš vairāk koncentrējās uz Jēzus nāvi. Un neparastā kārtā arī to mēs pamanām mūsu galvenajā tādā, ko mēs esam jau pieminējuši apustuļu ticības apliecībā. Jūs jau varbūt esiet daudz kā dzirdējuši to stāstu par to komatu, ka apustuļu ticības apliecībā ir daudz kas rakstīts, par ko mums būtu jādiskutē un jāsaprot un jārunā, bet tur arī daudz kas nav rakstīts. Un tas, kas tur nav rakstīts, ir, ka tur nekas nav rakstīts par Jēzus dzīvi. Un tas ir ļoti interesanti, ka apustuļu ticības apliecība, šis tāds galvenais kristietību konstituējušais ticības apliecinājums, viņš raksta par to, kā Jēzus ir dzimis un ka viņš ir miris, bet starp vārdiem, ka viņš ir
dzīmis no Jaunavas Marijas un ka ir cieta zem Poncija Pilāta, ir tikai viens komats. Un tad tas ir stāsts par to komatu, ka aiz komata slēpjās visa Jēzus dzīve, par kuru mūsu kredo, mūsu ticības apliecība neko nesaka. Un tas vien nozīmē, ka Jēzus dzīve droši vien ir kaut kas, kam šī uzmanība ir pievērsta daudz par maz, un tas ir tieši tas fokus, uz ko tad varbūt vienai kristietībai 20. un 21. Gadsimtā vajadzētu fokusēties daudz vairāk, jo īpaši tāpēc, ka šis te fokus uz Jēzus dzīvi, uz mēģinājumu saprast, kas tad bija tas cilvēks Jēzus, sākās ļoti izteikti jau kopš 18. gadsimta sākuma, kad Bībeles tekstiem, arī jaunās derības tekstiem, sāk pieiet, nu, tā kā jebkurai citai literatūrai sākās šīs literatūras pētniecība. Un, teiksim, caur šo zinātnisko kritisko metodi, ar kuru tika pētīti jaunās derības teksti, radās jaunas zināšanas, arī kritiski skatoties uz šo stāstu par Jēzus dzīvi, par Jēzus, kā teikt, mācību un dzīves notikumiem, kurus mēs atrodam evaņģēlijos. Un pašā savukārt baznīcas pasludinājumā šīs jaunās zināšanas, kas no 18. Gadsimta sākuma līdz pat šai dienai ir uzkrājušās, viņas arī varbūt nav ņemtas vairā tik daudz, cik to būtu varēts darīt. Es negribu te milzīgi iedziļināties visos šajos vēsturiskā Jēzus mekvējumos, ko 18. Gadsimta sākuma, tikai gribu mazliet dažos vārdos norādīt, ka šo te pētniecību daudz tādās vairākās fāzēs, un piemēram 20. Gadsimta sākums un līdz vidum arī tā ļoti kritiski skatījās uz to, vai nu vispār mēs varam to vēsturisko Jēzu atrast, vai mēs varam to Jēzus biogrāfiju rekonstruēt līdz pēdējiem momentam, un tā bija tāda liels šaubas, vai tas ir iespējams, bet noreducēt arī Jēzus dzīvi tikai uz to, ka viņš ir bijis un ka viņš ir dzīmis un ka viņš ir miris, tas arī šķita daudz par nepietiekamu. Savukārt 20. Gadsimta otrajā pusē un tagad arvien vairāk izvirzās tāds ļoti interesants, un man šķiet arī šodien pieminēt vērts tematika par to, ka Jēzus uzauga un dzīvoja kā jūds, viņš bija jūds līdz dzīves beigām, viņš nekur nekad neaizgāja citur, viņš pārstāvēja savu laiku, savas tautas, savas nācijas, reliģiju, judeismu, un tas uzdod arī ļoti daudz jautājumus, it īpaši tāpēc, ka tas ir daudz par maz ticis kristietībā uzsvērts un pamanīts, drīzāk kristietība ir attīstījusies tā kā kaut kas cits, tā kā tāda alternatīva vecai derībai un judeismam, un tā ir tāda viena liela tēma, kas šobrīd ir vispār tajā pētniecībā arī par Jēzu uzvikt uz galda. Skaidrs ir viens, ka, protams, pētnieki ir viens prāts, ka no vienas puses tie vēsturiskā Jēzus meklējumi nav cietuši neveiksmi, tā ka mēs tur neko nevaram atrast un saprast, bet no citas arī skaidrs, ka nevar šo vēsturisko Jēzu reizi par visām reizēm atrast un aptvert un tagad teikt, lūk, tā tieši tāds viņš ir bijis un nesavādāks, jo Jēzus interpretācijas, tas, kas Jēzus, ko viņš ir nozīmējis, kas viņš ir, tas nāk klāt un tas mainās un rodās kaut kādas jaunas vāņi, jaunas tēmas, tāpat kā kaut vai tā, ko es pieminēju, šī te Jēzus saistība ar judaismu. Protams, ja tā ļoti pārskrienot pāri, tad tas, kas varētu raksturot Jēzus dzīvi, to, kāds viņš bija cilvēks, to mēs varam atrast evaņģēlijos, mēģinot saprast viņa tādas darbības sfēras, rakstura iezīmes, un es tikai varu uzskaitīt dažas no tām, proti, ka viņš noteikti bija sprediķotājs un stāstu stāstītājs. Viņam ļoti padevās līdzības un dažādi poētiski salīdzinājumi,
un caur tiem viņš ārkārtīgi izaicināja to reliģisko vidi, kurā viņš atradās, bet tajā pat laikā viņš to izaicināja nu, tā, kā tas bija arī ierasts tajā laikā, tā laika judaismā. Viņš nedarīja neko tādu, vai izjauktu esošo visu kārtību un sistēmu, jo viņš pats ļoti bieži uzsvēra, saka ļoti bieži, kaut gan evaņģēlijā varbūt tas neatspēlējās neskaitāmos teikumos, bet es tā pieņemu, ka viņam tas bija tāds ļoti nozīmīgs pavadiens, ka viņš teica, ka es neesmu nācis bauslību atcelt un mainīt un pārvērst un aizvietot ar kaut ko citu, bet piepildīt, būtībā pabeigt, piepildīt ar to pabeigtību, ar to pievienot to, kas tai trūkst. Jēzus kā cilvēks bija, kā mēs šodien varbūt mazliet tam vārdam ir tāda nevāga pieskaņa, viņš bija dziedinātājs vai dziednieks vai terapeits. To mēs varam redzēt. Viņa darbībai bija terapeitisks rezultāts, un tāpēc arī kristietība ir ļoti lielā mērā nevis tāda burtu un grāmatu reliģija, bet terapeitiska reliģija. Jēzus bija tas, kurš pamanīja un redzēja cilvēkos kaut kādas viņu tumšās, ļaunās, destruktīvās puses, un viņš mācīja un mācēja šīm destruktīvajām pusēm apieties un atteikties. Viņš bija liels bērnu draugs, viņš bija arī liels sieviešu draugs, viņš atrada pieju tiem sava laika cilvēkiem, kuri tika citu atstumt un kaut kādā ziņā mazāk novērtēt un redzēt kā mazāk vērtīgi. Viņš bija liels gudrības skolotājs, prieka meistars, pravietis, lielais integrētājs, jo viena no viņa iezīmēm, kas varbūt bija, ko es gribu varbūt tā pārsvardos tā izcelt no tā visa, jo viņa tā kā cilvēka dzīves programma lielā mērā bija saistīta ar tāda veida dzīves piedāvājumu, kurā tiek integrēti ļoti daudz un atšķirīgi cilvēki. Viņa vēstījums par Dievu valstību bija vēstījums par to, ka ir iespējama dzīve, kurā ir vietas visādiem un visiem un katram, un to viņš arī praktizēja caur to, ka viņš rīkoja šos mielvests, no kuriem neviens netika izslēgts un izņemts laukā. Arī viens nevardarbīgā ceļa gājējs, kā tāds miera nesējs un arī cilvēks, kurš sava laika tādos apstākļos lika pārvērtēt tās normalitātes un tās sistēmas, kas to vajag bija pašsaprotams, un piemēram mēs to redzam ļoti izteikti, kur viņš no jauna interpretē to, cik kāda nozīme ir ģimenei un dzimtei cilvēku dzīvē. Un tas ir varbūt viens tāds, tāda tematika, kas parādās, ko mēs redzam evaņģēlijos nenoklusēt un nenocenzēt viņa attiecības ar savu ģimeni. Un tās nebija gluži atbilstošas tam, ko tā laika sabiedrība sagaidīja no viena cilvēka, kāds šīs attiecības būs. Piemēram, mēs zinām, ka tad ir tāds viens ļoti neparasts diskusija par to, ka pie Jēzus pieiet viens cilvēks un saka apmēram tādus vārdus, ka tā sievietes vērtība slēpjās tajā, ka viņa ir cemdējusi dēls, un tad viņš saka, nē, bet svētīgs ir tas, kurš Dievu vārdu dzird un pasargā, ka viņš savādāk paskatās uz cilvēku vērtību, kur tā vērtība balstās, no kā tā vērtība rodās. Tas, kas man šķiet ir svarīgs, un ar to tad es arī varbūt savu runu mazliet jau tuvinātu beigām, ir vēlreiz uzsvērt, ka Jēzus bija jūds, un viņš arī vienmēr palika jūds, un viņš bija visā pilnībā sava laika cilvēks šīs te judeistiski palestīnas vides cilvēks, pirmā gadsimta cilvēks ar visa tā laikmeta cerībām, ar visa tā laikmeta bailēm, un mēs redzam viņu integrētu šajā
šajā, nu, kā lai pasaka, šajā reliģijā, šajā pasaules ieskatā, viņš nekrīt no tā ārā. Un tas man šķiet ļoti svarīgi, jo tur mēs viņa saitē ar viņa saknēs un viņa piederībā judaismā mēs varam atrast ļoti daudz tēmas, kas varētu mums palīdzēt saprast, kas tad arī kristietība ir tas papildināmais, tas kas ir varbūt iztrūcis, kas varētu padarīt arī kristietību daudz varbūt atbilstošāk un saprotamāk mūsu laikmetu cilvēkiem. Un kā raksta viens teologs, Jēzus atradās Izraēla praviešu līnijā. Viņš pieder šai Izraēla praviešu līnijai un tādā ziņā viņa vēstījums, viņa mācība, kaut arī, protams, viņa ir citādāka, bet praviets vienmēr sludina kaut ko jaunu, kaut ko citādāku. Viņš apgāž kājām gaisā to, kas iepriekš ir bijis normalitāte. Bet Jēzus pieder šai vecās derības praviešu līnijai, praviešu pasaulē. Un tādā ziņā no tā rodās kaut kas absolūti jauns, kas visu pasauli pārvērš un patiesībā šo praviešu līniju padara nevis tikai nozīmīgu un svarīgu tam mazajam zemes gabaliņam tur vidusjūras krastā, Izraēlam, bet tas viss aiziet visā pasaulē un transformē visu pasauli. Bet mums ir jāsaprot, ka, kā teikt, Jēzus ir tas pēdējais no vecās derības praviešiem, kurš nevis izvēdz gaismu tam pasākumam, bet tieši otrā, tas, ko viņš izdara, viņš iesvēdz gaismu, kas pārvērš vispār to, kas ir jūds, jo jau līdz tam viens jūds bija tas, uz ko attiecās vecās derības reliģija un tā konkrētā teritorija un saistība ar templu un tamlīdzīgi, bet Jēzus ir tas, kura rīcība un dzīve izraisa, ka Dieva derība ar Izraēlu paplašinās priekš visas pasaules. Un līdz ar to ir tas paradoksālais mazliet stāsts par to, ka patiesībā judaisms un kristietība reprezentē vienu ticību, kura izpaužās divās reliģijās. Ka proti ir viens stumbrs, bet ir kā teikt, divi lieli atzirojumi, divas lielās vapotnes, un šis kristietības un judaisms un Jēzus kā jūda, šīta saite un viss šis saturs tikai pēdējos gadu desmitos pēdējā laikā tiek no jauna saredzēts un tas man liekas pavēr tādu ļoti lielu jaunu ceļu tam, kurā šie kristietības meklējumi un arī tā vēsturiskā Jēzus meklējumi varētu iet arī nākotnē. Tik tā, ko es varētu pasacīt no savas puses. Jēzus ir cilvēks, un viņam bija sava dzīve, viņam bija sava biogrāfija, un mēs no šīs dzīves arī smeļam, vai mēs varētu savu dzīvi dzīvot ar tādu pašu kaisli, ar tādu pašu aizrautību, ar tādu pašu iekšēju piepildījumu, ko mēs redzam viņā. Ok, tik daudz. Paldies. No manas. Paldies. Tēzes turpinājums. Jā, labvakar vēlreiz visiem no manas puses arī, dzen. Kristietība pieder pie tā saucamajām atklāsmes reliģijām. Judaisms, kristietība, vēlāk arī islams. Un kāpēc šis vārds atklāsme mums ir tik ļoti svarīgs? Tas ir tāpēc, ka judaisms, kas ir, kā Linets jau pieminēja, tā sakna, tas stumbrs, caur saviem praviešiem, ko arī Linets jau pieminēja, rāda vienu ļoti svarīgu lietu. Cilvēka dabiskā, instinktīvā lietu uztvere un domāšana attiecībā pa pasauli un realitāti ir stipri vien savādāka vai, kā lai pasaka, viņa ir stipri vien neprecīza salīdzinājumā ar to, kā varbūt mēs varētu šo pasauli paskatīties. Un ja mēs tā, proti netik dabiski, netik instinktīvi uz to skatītos, mēs piedzīvotu, ka mēs varam savas attiecības veidot savādāk, un visa mūsu sabiedrība un visa šī realitāte mainās.
Tas ir ļoti svarīgs, ko es mēģinu tagad pateikt, kāpēc vēsturiskais Jēzus mums ir tik svarīgs. Proti, ja mēs vienkārši apsēdīsimies un mēģināsim izdomāt mītu vai stāstu vai tādu foršu labu pasaku, kas varētu mūs kaut kā tā saliedēt un veicināt to, ka mēs visi ejam uz priekšu un kaut ko labu izdaram, tad judaisms caur saviem praviešiem vēlāk kristietība, caur to, ka Kristus tika piesists krustā beigās, tas nozīmē, ka sabiedrības vairākums viņu atraidīja, un vēlāk ar islams mēs visi apgalvojam vienu lietu, ka šis mūsu dabiskais skatījums uz pasauli būtu, kā kristieši to saka, grēcīgs, nepilnīgs. Viņš būtu par labu vieniem, par sliktu citiem. Un mēs sekojam Kristumu, un mēs esam kristieši tieši tāpēc, ka mēs uzskatām, ka šajā vienā cilvēkā, šajā konkrētajā vēsturiskajā cilvēkā iemiesojās kāds pavisam savādāks domāšanas, pasaules uztveres un dzīves veids. Un tieši tāpēc, ka viņš neatbilst mūsu dabiskajām domāšanas schēmām, mums ir nepārtraukti nepieciešams atgriezties pie šī pirmavota. Jo tiklīdz mēs aizejam no šī pirmavota un sākam atkal fantazēt par to, kā varētu būt un kā vajadzētu lietām būt, mēs aizejam atpakaļ pie tās vecās, dabiskās un kaut kādā ziņā ļoti piezemētās domāšanas. Ja? Tas ir tāds vēl mans maziņš pārējais komentārs pie šīs tēmas par to, kāpēc kristietība tātad sevi sauc par atklāsmes reliģiju un kāpēc viņa sevi sauc par vēsturisku reliģiju. Tāpēc, ka pirmajiem Jēzus mācekļiem bija pilnīgi skaidrs, ka tas, ko Jēzus mums iemācīja, absolūti nav pašsaprotami, un mēs nemūžam nebūtu pie tā nonākuši paši, vienkārši tā apsēžot un mēģinot apcerēt pasauli. Mēs nekad neieraudzītu to, kādi mēs patiesībā esam, ja mēs nebūtu izgājuši cauri visiem Jēzus dzīves notikumiem, tai skaitā kulminācijai, kur mūsu mīļotais skolotājs, tas, kam mēs esam sekojuši, tiek piesists krustā, atraidīts, apsmiets, atstumts, un vienā brīdī mēs viņu nododam. Mēs nemūžam neticētu, ka mēs esam spējīgi nodot patiesību, ja mēs nebūtu to izdarījuši. Un tāpēc šie vēsturiskie notikumi kristietībai bijuši ļoti svarīgi. Bet ja es virzos pie tēmas par stāstu, tad, protams, tas ir jāsaprot, ka šobrīd mēs ar Jēzu varam satikties būtībā divos veidos. Viens veids ir nosacīt kaut kāds mistisks veids, kas, starp citu, nav tikai mūsdienām raksturīgs, jau pieminētais apustulis Pāvils nekad fiziski Jēzu nav saticis, bet vienā brīdī piedzīvo atklāsmi, mistisku savienošanos ar to, kas bija iemiesojies Jēzu, ar to, kas ir vienmēr klātesošs. Bet, nu jā, mēs varētu sacīt arī mēs, kaut kā arī kā kristīgi cilvēks apgalvosim un sacīsim, ka mēs dzīvojam šo dzīvi, nezinu, kopā ar Jēzu, mēs viņu kaut kā sastopam, viņš mūsu dzīvē darbojas. Tas ir tas nosacīt mistiskais līmenis. Bet otrs līmenis ir, ka atkal, ja mēs paļausimies tikai uz šīm savām iekšējām intuīcijām, un šo mistisko līmeni atkal kristietība sacītu, mūsu iedzimtās ievirzes dēļ mēs momentā no Jēzus uztaisītu kaut ko sev ērtu. Tāpēc tas otrs veids, kā mēs par viņu kaut ko uzzinām un kā mēs viņu sastopam, ir šajā tēzē pieminētie stāsti par Jēzu. Jo šie stāsti ir tie, kas mūs izaicina, ar kuriem mums ir jācīnās. Mēs gribētu viņus ielikt tai savā dabiskajā domāšanas veidā, bet viņi tur neietilpst. Mūsu priekšstatos Dievs ir kopā ar labajiem un viņš ir pret sliktajiem, un tad nāk Jēzus, un viņš mums saka, Dievs liek savai saulē spīdēt par labiem un ļauniem. Un mēs pēkšņi esam apjukuši. Un mēs saprotam, ka ja tev sit, tad tu dod pretī, bet Jēzus saka, ja tev sit, labajā vaigā pagriez arī kreiso vaigu. Un tas nav pašsaprotami, mums ir grūti saprast, ko mēs ar to visu varam darīt. Tāpēc tas otrais ceļš, ka mēs Jēzu iepazīstam caur konkrētām liecībām par viņu, stāstiem par viņu, kristietībai ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Bet, protams, tiklīdz mēs pasakam šo vārdu, ka Jēzus ir cilvēks, no kura ir izveidots stāsts,
Daudziem iedegās sarkanās brīdinājuma uguns, jā, mēs jau zinām. Jēzus, kā Linets arī to teica, ir tikai stāsts. Nu, tie jau ir tādas stāsti, tādas jūdu pasakas, tādas atkal tādas, varbūt, iedomas par to, kā vajadzētu, ka nu, mēs tagad gribētu visi viens otru mīlēt. Un līdz ar to mēs nevaram šiem stāstiem uzticēties, jo kas to zina, kas tur reāli fiziski notika. Un vienu laiku tas bija tāds liels uzbrukums kristietībai, sakot, ka, nu redzēt, jūs evaņģēlī jau kas tas ir. Tie ir Jēzus fanu, Jēzus tādu nu, sekotāju, stāsti par savu iemīļoto skolotāju. Nu, kā jūs ļoti labi varat saprast, bieži vien cilvēki visu kaut ko piedomā klāt, visu kaut ko sadzējo. Kā gan mēs vispār varam uzticēties tam, kas šajos stāstos ir sacīts? Un šeit man jāpaskaidro vēl viena lieta, pirms es eju tieši pie Jēzus stāsta klāt. Par tiem stāstiem kā tādiem. Redziet, mūsdienās mums ir tā sajūta, ka stāsti, nu, tas ir neusticami, tas ir tā plūstoši, ir kaut kādi fakti vajadzīgi, uz tiem mēs varam vairāk balstīties. Bet nenovērtēsim pa zemu stāstu nozīmi. Pieredze rāda, ka tieši stāsti ir tie, kas ir spējīgi visvairāk iekustināt, sakustināt mūsu, mainīt mūsu uztveri, ietekmēt mūsu rīcību. Ja jūs cilvēkiem pateiksiet statistiku, viņi uzzinās informāciju. Bet ja jūs pastāstīsiet stāstu, kas trāpa ar to, ka tas rezonē ar manu personisko pieredzi, jums ir daudz lielāka iespēja, ka tas cilvēks būs gatavs kaut kā attiecīgi varbūt rīkoties, mainīties. Un kā jau tas tika pieminēts, to ir svarīgi redzēt, ka Bībele nav doktrīnu, formulējumu, grāmata, kaut arī viņa šobrīd tiek izdota tādā veidā, ka tur katrs pantiņš ir sanumurēts sākotnēji, lai vienkārši būtu vieglāk atrast. Tagad tas ir tā nodrukāts, it kā mēs lasītu kriminālu kodeksu, kurā katrs pants ir neapšaubām patiesība. Īstenībā Bībele ir stāstu grāmata. Un tā atšķirība starp vēsturisko Jēzu un stāstu par viņu nav tā, ka vēsturiskais Jēzus ir patiesība un uzticamība, un savukārt šis stāsts ir izdomājums. Tā atšķirība ir mazliet cita. Jo redziet, arī no savas dzīves mēs atceramies un pie vajadzības stāstam tikai nelielu daļu. Neviens cilvēks nevar neatcerēties, neizstāstīt visus savus 30, 40 un 70 gadus, 365 dienas, 24 stundas, kas katru sekundi notika. Tā nekad nenotiek. Ja man tiek jautāts, pastāsti man, kas tu esi, vai pastāsti par kādu savu svarīgu cilvēku, es nesniedzu un nespēju sniegt kaut kādu absolūto hroniku, es vienmēr stāstu, ko? Es stāstu to, kas man liekas būtisks. Es atlasu tās svarīgākās epizodes, tās zīmīgākās pieredzes, kurās īpaši parādās tas, kas manā vai kāda cita cilvēka dzīvē atspoguļo mūsu katra to īpašo, unikālo, kas mēs esam. Tas ir tas stāsts. Konkrētais vēsturiskais cilvēks Jēzus. Viņa dzīve bija pilna ar detaļām. Viņš dzīvoja 33 gadus vismaz. Tas nozīmē, tur varētu ļoti daudz ko uzrakstīt. Ko tik visu viņš droši vien pa vidam nedarīja un neteica. Viņš bija konkrēts 1. Gadsimta ebreju galdnieka dēls. Viņš bija konkrēts vīrietis ar konkrētu garumu, ar konkrētu izskatu. Jo dzīve vienmēr ir konkrēta. Bet mācekļi piedzīvoja, ka caur šo cilvēku, visā viņa vēsturiskajā konkrētībā atklājas kaut kas dziļāks. Atklājas kaut kas, ko es mēģināju aprakstīt ar šiem vārdiem, citāds domāšanas veids, citāda pasaules uztvere. Kaut kāds savādāks prāts, cita loģika, cita pasaules uztvere, vēlreiz teikšu. Kura tajā konkrētajā cilvēkā bija klātesoša visā dzīves laikā, bet kurai mēs kādreiz varbūt
tikai atsevišķos mirkļos, šad tad, ar savu prātu, ar savu apziņu, pietuvojamies. Un par to mēs runāsim nākamajā reizē, šis savādais nošķīrums starp Jēzu no Nācaretes kā konkrētu cilvēku, kuram ir attiecīgs bārdas garums un attiecīgs ģērbšanās stils, un Kristu, pestītāju, izredzēto Dieva trīsvienīgās būtības otro personu, Dieva dēlu, kurš ir bijis, kā kristieši sacīja, vienmēr. Un tad viņš iemiesojās Jēzu, un tad viņš nodzīvoja šo dzīvi, viņš deva mums pieeju tādā veidā pie sevis, un tad viņš atgriezās atpakaļ debesīs, kur viņš vienmēr ir bijis. Tātad mūžīgais, universālais, visur klātesošais iemiesojas konkrētā cilvēkā. Un ja mēs gribam saprast, kas tas ir, kas tur viņā iemiesojas un parādās, mums ir jāskatās uz īpašiem viņa dzīves mirkļiem, kur tas ir kaut kā īpaši skaidri, jūtams, skaidri uztverams. Un mums ir rīcībā jaunajā derībā esošie evaņģēlija. Sākumā veidojās tieši kā šādi sporādisku atmiņu krājumu, kur pie tam bija dažādi cilvēki ar dažādām interesēm. Vieniem bija ļoti svarīgi tas, ko Linets sacīja, Jēzus, piemēram, kā dziedinātājs. Nevis kāds, kurš runā par to, ka Dievs mīl visus cilvēkus, bet tāds, kurš ir spējīgs šo Dievu mīlestību parādīt mums konkrētā veidā. Man nav ko ēst, viņš mani pabaro, man ir slimība, viņš man dziedina, es esmu apsēsts ar kaut kādām uzmācīgām domām, viņš mani atbrīvo no tā. Reāla darbība ir svarīga. Un, piemēram, Marka evaņģēlīsies viņa lasat, visi pantiņi sākās ar un tū daļu, un tad, un tad, un tad, un tur ir notikums, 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 notikums. Mums ir svarīgi, ko viņš darīja. Jo tajā parādās tas citādais dzīvesveids, citādā iespēja. Citi savukārt krāja viņa izteikums. Piemēram, nesen atklātais Toma evaņģēlīs, viscaur sastāv no tādām ļoti interesantām viņa izteikumu formulām, kur kādi ir pierakstījuši, ko tik visu viņš interesantos dažādos situācijās neteica. Jūs zināt kādreiz, jūs esat ar savu mammu vai ar savu māsu runājuši gadiem par visu kaut ko, bet tad jūs atceraties toreiz, viņa teica to. Un tas ir kaut kas, kas ir palicis atmiņā. Tas ir kaut kas, kas veido manas attiecības ar viņu. Vēlāk šīs atsevišķās epizodes tiek, protams, kaut kā sakārtotas, un kā to daudz pētnieku mūsdienās uzskata, viens no galvenajiem principiem, kā senākie teksti tika sakārtot, iespējams bija jau pieminētā jūdu reliģijas, jau pieminētās jūdu reliģijas, tā saucamais liturģiskais gads. Ne tikai kristiešiem tur ir advents un ziemassvētki un lieldienas un visādi svētki, jūdiem jau Jēzus laikā bija arī visādi svētki. Un katra gada nedēļa, katrs sabats bija ar saviem lasījumiem no praviešiem, no Tōras, no vecās derības, vārdsakot, kā mēs kristieši to sakam. Un viņi tad katrā tajā svētdienā, bet viņu gadījumā sabatā par to domā. Un iespējams, ka tas, ko senākie kristieši darīja, viņi tad mēdza katrai tai sabata tēmai piemeklēt kādu notikumu, vai kādu interesantu izteicienu no Jēzus dzīves, kur, teiksim tā, vecajā derībā tas notika šādā veidā, bet redziet, Jēzus dzīvē tas parādījās vēl kaut kā savādāk, vēl citā veidā. Un tas ir iemesls, kāpēc, piemēram, lasot pirmos trīs evaņģēlijas, sinoptiskos evaņģēlijas, mums ir sajūta, ka Jēzus publiski darbojās vienu gadu. Tas ir tāds viena gada pasākums. Un savukārt, ja mēs lasam Jāņa evaņģēlī, tai ir pilnīgi skaidrs, ka viņš darbojās vismaz trīs gadus. Tas viens gads, kā to daudz pētnieku uzskata, ir nevis tāpēc, ka viņš tiešām vienu gadu darbojās, bet tāpēc, ka visa viņa dzīve tika sakārtota ap viena gada svētku ciklu, lai katros svētkos varētu parunāt par kādu atsevišķu Jēzus dzīves fragmentu un rezultātā tai vecai derībai piešķirtu kaut kādu jaunu dziļumu. Mēs esam sapratuši, kā tā vecās derības doma Jēzū piepildās, īstenojās. Šādā nozīmē, protams, ka evaņģēlija nav klasiska biogrāfija,
Un mums ir jāatmet doma, ka mēs varēsim uzzināt par Jēzu visu, ko mēs gribētu ziņkārības dēļ zināt. Jau manas pieminētais garais, cik viņš ir garš vai īss bijis, kāds viņš īsti ir izskatījies, īstenībā varbūt pat tas ir ļoti labi, ka mēs to nezinām, jo savādāk droši vien mēs uztaisītu tādus ideālos tipus un tēlus, mums būtu visiem tādas bārdas, nu kā tad tu vari būt kristietis, ja tu neesi tādu bārdu, kā Jēzum bija? Bet par laimu tu nezini, kādu viņu bija. Līdz ar to tu esi mazliet brīvāks. Un tu vari kopēt nevis to vēsturisko sīko, kādas bļodiņas viņš izmantoja ēdot, un vai viņš ēd ar karoti, vai viņš mērca vairāk iekšā maizīti. Visticamā. Bet tu vari atnerināt to, kas ir būtisks. Un tas ir, kas ir tas moments. Nebrīnaties no tā, ka kristietība ir izveidojusi stāstu. Viņa neņem vienkārši copy-paste no visa, kas ir bijis. Viņa stāsta to, kas ir būtisks. Problēma, protams, ir tajā, ka tad, kad mūsu rīcībā ir šādi atsevišķi pieredzes fragmenti, kas jau pie evaņģēlistiem bija nonākuši gatavu stāstiņu veidā un vēlāk tad viņš tiek pārkombinēts vēl un vēl, mums ir iespēja izveidot arī visādas fantastiskas priekšstats par Jēzu. Tieši tāpēc, ka mēs nezinām, kā viņš ikdienā, cikos viņš cēlās, kā viņš gulēja, kur viņš gulēja, ko viņš darīja, kā izskatījās visas tās epizodes, kas ir aprakstītas, tur ir sacīts, tur pienāca cilvēks un teica, bet kā viņš pienāca, ko viņš teica, vai vēl viņš kaut ko teica. Vai, piemēram, mēs lasam Jēzus gāju gar ezeru, un tur viņš ieraudzīja cilvēkus, sēžam tur tīklus lāpam, un viņš teica, nāciet man līdzi, un viņa atstāja visu un gāja viņam līdzi. Pagaidi! Tiešām neviena vārdu viņa nepajautāja, kas tu tāds esi vispār, lai mēs tev iet līdzi. Iespējams, tas viss ir atstāts ārpus iekavām, mums ir pateikts būtiskais. Un tad mēs aizpildam to ar fantāziju. Un kristiešiem 20 gadsimtu garumā ir paticis fantazēt. Proti, mēs paņemam evaņģēliju notikumus, kaut kas tur ir uzrakstīts, kaut kas tur nav uzrakstīts, bet mēs jau gudri, mēs zinām. Nu, tipiskais piemērs, protams, ir no priekšā stāvošiem Ziemassvētkiem. Lūkas evaņģēlijs saka, tad, kad viņi aizgāja, respektīvi Jāzeps un Marija aizgāja uz Betlēm, lai piereģistrētos, viņiem nebija vietas viesistabā, ka teleuma nozīmē viesistabu. Tāpēc viņi lika Jēzu silītē. Skaidrs. Un tad vēl nabaga Hieronīms iztulko nepareiz viesistabu kā viesnīcu. Viņam nebija vietas viesnīcā, tāpēc viņi lika Jēzu silē. Mēs, latvieši, zinām, silas ir cūkām, cūkas nedzīvo pie cilvēkiem, kūtī, tātad viņš piedzima kūtī pie cūkām. Jau nu nē, bet nu labi. To mēs tā kā zinām, ka cūkas nē, bet nu labi. Bet izrādās nē. Viņš nebija augšistabā, viesistabā, kas ir maza, viņš piedzima normālajā istabā, un viņi ielika tajā kastē, kur normāli glabā tīro sienu, ēdamo sienu, ar ko barot tos lopiņus, kas ebrejiem bija. Jo tobrīd lopi ir ganībās ārpus pilsētas. Ar to es visu stāstu. Mēs pasakam silītē. Mums ir viss skaidrs. Tur jau lopi jau sanākuši, jau sastājušies, jau kartiņas, jau zīmējam, jau komponējam muziku. Un šis ir iemesls, kādēļ tā vēsturiskā pētniecība, kas iedziļinās tekstu detaļās un vismaz pasaka, nu nefantazēsim to, kas tur nav, ir ļoti nozīmīga. Tā ierobežo mūsu fantāzijas un ļauj saprast skaidrāk, kas ar šiem stāstiem ir domāts. Kas ir tas būtiskais, kas ir tas vērtīgais. Un vēl es varētu garu un plašu runāt par to, ka, protams, arī šie stāsti vēl gadsimtu gaitā ir mainījušies. Jūs varat, piemēram, paskatīties, kā Jēzus, nu nezinu, svēto vakarēdienu, vai tur atsevišķis kaut kādas evaņģēlijos aprakstītos brīnumus, kā to mākslinieki ir gleznojuši viduslaikos, vēlāk. Jūs redzēsiet, kā cilvēki vienmēr par šiem stāstiem ir domājuši tā, kā viņi ir spējuši. Un ja mēs skatāmies uz šīm bildēm un saprotam, ka cilvēki dažādi ir sapratuši to vēsturisko realitāti, tad atcerēsimies, ka mūsu galvas ir pilnas ar vēl citām bildēm, kuras mēs esam paņēmuši. Es jau te ne ar kādu vēsturisko pētniecību nenodarbojos. Es lasu, kā Bībelē rakstīts.
Nu, tad tur ir rakstīts sile, tad ir sile. Man neko vairāk nevajag. Tad lūk, šie stāsti piedzīvo zinām transformāciju un patiesībā mēs esam ļoti laimīgi šobrīd. Jo mēs dzīvojam laikmetā, kurā mums ir iespēja no jauna ieskatīties un uzdot šos jautājumus. Vai mēs saprotam, par ko šie stāsti runā? Vai mēs nepiefantazējam tur pārāk daudz klāt pasaku? Un vai mēs spējam satvert to, kas šajos stāstos ir pateikts? Un baznīca ik pa laika ir pamodusies, ka viņa pati kaut ko vairs nesaprot un ir savādāka un mainījusies nekā vajadzēja. Ir cits laikmets, cita apstākļi. Pirms 500 gadiem bija reformācija. Kāpēc? Tāpēc, ka pēkšņi baznīcas daļa, viena daļa saprata paklau. Mēs esam uzbūvējuši fantastiskas lietas. Viss mums ir skaidrs. Tikai tas neiet kopā ar to, ko mēs lasām šajos stāstos. Luters kritizēja savu laikmetu baznīcu, balstoties uz Bībeles tekstiem. Pagājuši 500 gadi, un modernā Bībeles pētniecība saka klau, bet mēs esam fantastiski daudz safantazējušies arī par to Bībeles tekstu. Un ir pienācis laiks mēģināt saprast, kas tur reāli notika. Nevis tāpēc, lai atteiktos no Bībeles teksta, bet lai uzdotu dažus kritiskus jautājumus. Un varbūt atkal to deformāciju, kas ir notikusi, reformētu, atgrieztu atpakaļ to sākotnējo formu. Kas ir tas, ko šie stāsti, un vēlreiz atkārtošu, nav iespējams izstāstīt visu dzīvi, vienmēr tie būs stāsti. Vai nu mistiskā pieredze ar Jēzu, vai nu caur stāstiem. Par ko viņu liecina? Par ko viņu liecina, to zina kolēģis stāstīt. Paldies, paldies, kolēģi. Jēzus ir cilvēks, un mēs jau secinājām, to ir svarīgi ņemt vērā, to ir svarīgi vienmēr atcerēties. Tas nav vienkārši mīts, tas nav vienkārši izdomājums, tās nav vienkārši fantāzijas par kaut kādu nerealitāti. Tas ir konkrēts cilvēks, kas dzīvojas konkrētos vēsturiskos apstākļos. Par viņa dzīvi mums ir palikuši stāsti. Tādi, kādi tie ir. Mēs tajos varam iedziļināties, mēs lūk, varam par tiem fantazēt, vai varam mēģināt izpētīt to vēsturisko kontekstu, cik nu vien tas ir mūsu spēkos, un mēģināt saprast, ko tad tie grib pateikt par šo cilvēku un par to, ko viņš darīja, ko viņš stāstīja, ko viņš mācīja. Vai mēs teiktu, ko viņš iemiesoja. Un tātad mūsu tēze šovakar ir, ka šie stāsti par šo cilvēku mums, kas dzīvojam pēc viņa, rāda, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve, ja to piepilda mīlestība. Kāpēc mēs uzdrošinājāmies šādi šo domu aprakstīt. Kāpēc uzdrošājamies šādu tēzi izvirzīt? Ka šie stāsti rāda, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve. Tas nozīmē katra no mums, katra cilvēka šajā pasaulē dzīve, ja to piepilda mīlestība. Kāpēc tieši šāds formulējums? Tāpēc, ka no tiem daudzajiem stāstiem, kurus mēs varam izlasīt jaunajā derībā par Jēzu, mēs varam izsacināt dažas lietas, par kurām droši vien nav īpaši jāstrīdās. Viņš bija sava laika sludinātājs. Linards sacīja pravietiskās līnijas turpinātājs, tāds sava laikmeta sludinātājs, skolotājs. Didaskalos tiek lietots šis grieķu vārds, skolotājs, rabī,
mācīja daudz, atkal stāsti, daudz ko darīja, un dažos stāstos tas ir uzsvērts, bet daži stāsti mums atstājuši liecības par to, ko viņš mācīja. Viņš daudz runāja un stāstīja par Dievu. Un atcerēsimies no visiem tiem stāstiem, kurus esam lasījuši, kā parasti runāja par Dievu kā par tēvu. Viņš visbiežāk atsaucās uz Dievu kā uz tēvu. Viņš tātad kaut ko centās pastāstīt cilvēkiem par Dievu. Kāds Dievs ir? Kā mums būtu jāsaprot? Kādā veidā no tā, kāds ir Dievs, kas mūs ir radījis? Kā varētu mūsu dzīve mainīties? Kādas varētu būt mūsu attiecības? Ja Dievs ir tāds, ja mūsu radītājs ir tāds, kādas varētu būt mūsu attiecības? Kā viņa radījumiem, kā viņa bērniem. Jēzus daudz ar to nodarbojās un ne tikai stāstīja, bet arī pats attiecīgi rīkojās. Pats attiecīgi tā dzīvoja. Tāpēc arī viņa dzīve ir atstājusi tik lielu iespaidu. Ne tikai tāpēc, ka viņš vienkārši sēdēja tur kaut kur un stāstīja visiem, kuriem interesēja viņā klausīties. Nē, viņš pats šo izdzīvoja visu. Viņš pats to iemiesoja. Tāpēc tas bija tik efektīvi, tik iespaidīgi, tik iedarbīgi un tik transformējoši. Kas ir tas, par ko mēs varam vienoties? Kas tad bija tā viņam mācības, tā viņa sacītā un iemiesotā būtība? Te es gribētu mazliet pazīmēt. Man patīk zīmēt dažādas ilustrācijas, jums rādīt un veidot. Un mēs būsim dzirdējuši tādu teicienu vai tādu apgalvojumu, kuru izsacina viens no viņa mācekļiem, viens no vistuvākajiem viņa mācekļiem un sekotājiem. Un tas teikums mums visiem ir absolūti labi zināms. Dievs ir, kas? Mīlestība. Nu, kurš tad to nezinu? Ne? Dievs ir mīlestība. Pirmā Jāņa vēstule, 4. Nodaļa, 8. Pāns. Ja kaut ko par Dievu var vispār izsacināt no visa tā, ko Jēzus stāstīja, mācīja, kā viņš pats dzīvoja un no viņa dzīves, ko var izsacināt, nu tad lūk, šis ir nu tas, kas ir jāsaprot. Dievs ir mīlestība. Es ceru, piekrītam vismaz lielākā daļa. Labi, labi, skaidrs, ka Dievs ir mīlestība. Kurš tad to nav dzirdējis? Bet atkal, fantāzija sāk darboties. Kā tik visādi mēs to mīlestību neiztēlojamies? Ja jautātu katram no mums klātesošajiem, katram, kurš vēlāk skatīsies šo video vienalga, mums katram būtu savas iedomas, sava izpratne par to, kāda ir mīlestība. Jeb kā izskatās mīlestība. Par laimi mums, un visiem, kuriem tas interesē, apustuls Pāvils pirmajā vēstulē korintiešiem, kurā nodaļā? 13. Nodaļā viņš raksta par to, kāda ir mīlestība. Mīlestība ir, un atļaujiet man jums nolasīt, ja gadījumā esam piemirsuši, mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nav nepiedienīga,
nemeklē savu pašu labumu, neskaišas, nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību, tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu, mīlestība nekad nebeidzas. Ja? Pirmā vēstule korintiešiem, 13. nodaļa, no 4. līdz 8. pantam. Tāda ir tā mīlestība, kas ir Dieva būtība. Tāda ir paša Dieva būtība tādā gadījumā. Loģiski, nav grūti izsecināt. Ja Dievs ir mīlestība un mīlestība ir šāda, tad Dievs ir šāds. Ne? Dievs ir šāds. Un to visu varētu nolasīt mīlestības vietā, ieliekot vārdu Dievs. Dievs ir pacietīgs, Dievs ir labvēlīgs, nav greizsirdīgs, Dievs nelielās, viņš nav uzpūtīgs, viņš nav nepiedienīgs, nemeklē savu pašu labumu, neskaišas, nepiemiņ ļaunu, nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Dievs panes visu un uzticis visam, cer uz visu un iztur visu. Dievs nekad nebeidzas. Ļoti konkrēts priekšstats, kādu Jēzus grib izstāstīt cilvēkiem par to, kāds ir Dievs. Un visbeidzot, ko ar visu šo iesākt, nu, ir diezgan skaidrs pamudinājums, mīlēsim cits citu. Loģisks, nu izriet loģisks tā kā secinājums. Dievs ir tāds, tas ir kā Jēzus mums to grib iemācīt, mīlestība ir tāda, Dievs ir tāds, nu tas praktiskais secinājums būtu, nu tad dzīvosim tā. Nu tad mīlēsim viens otru. Pats Jēzus to saka, Jāņa evaņģēlija 13. nodaļa, 34. pants, es jums dodu jaunu bausli, mīliet cits citu. Kā es esmu mīlējis jūs, tā arī jūs mīliet cits citu. Ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Tātad Jāņa evaņģēlijas 13. nodaļa, 34. pants. Tas pats Jānis raksta pirmajā vēstulē, mīļotie, ja Dievs mūs tā ir mīlējis, tad arī mums pienākas citam citu mīlēt. Pirmā Jāņa vēstule, 4. nodaļa, 11. pants. Es ceru, piekritīsim. Tā ir kristietības būtība. Es pāršķiršu, varbūt man pietrūkst vietas. Tātad trīs tādi principi svarīgākie. Dievs ir mīlestība, mīlestība ir tāda un aicinājums mīlēt. Ja? Tā ir kristietības būtība. Jā, mēs varētu sacīt, nu bet protams, mācītāji, tie esam mēs. Nu, tas apraksta mūsu ticību. Tie esam mēs, vai mēs vismaz gribētu tādi būt? Es ceru, piekritīsim. Mēs gribētu saskaņā ar šo Jēzus stāstīto un iemiesoto dzīvot. No vienas puses Jēzus nepasaka neko ekstrā jau. Tādā nozīmē, ka visa vecā derība ir pilna, nu varbūt negluši pilna, bet arī vecajā derībā ir šīs domas par to, ka mums ir jāmīl Dievs, jāmīl tuvākais, kā sevi pašu un tā tālāk. Tas tur ir atrodams. Tādā ziņā tas nav nekas radikāli jauns. Problēma, draugi, ir citur. Problēma ir tajā, ka pat ja mēs saprotam, kas ir šī mīlestība un kāds ir šis mīlestības princips un kāda rakstura ir šī mīlestība, problēma ir tajā visbiežāk un lielākoties, ka šī mīlestība tiek rezervēta kam? Mums.
savējiem. Un mēs kaut kā šo mīlestību neattiecinam uz ko? Vai? Uz viņiem. Ir mēs, kur skaidrs, mums taču jāmīl vienam otru, loģiski. Un tad ir viņi. Un uz viņiem parasti šis neattiecās. Kas ir tie viņi? Nu, da jebkuri citi, kuri nav tādi kā mēs, lai kas viņi būtu, lai pēc kādām pazīmēm mēs viņus atšķirtu. Un tā ir tā lielākā problēma šajā pasaulē, ka sabiedrības struktūra ir šī, šī ir dziļākā sabiedrības struktūra. Šī ir dziļākā realitāte, kādā mēs dzīvojam. Jā, visas tās runas par to, ka mums jāmīl vienam otru un jāciena vienam otru, un tas viss jau ir pareizi. Tikai šo visu mēs neattiecinam uz visiem. To mēs rezervējam sev, savējiem, tuvākajiem. Un tad ir visi tie pārējie. Un Jēzus radikalitāte, ja gribam, ir iekš kā, ne jau tajā, ka viņš pēkšņi atgādina par mīlestību. Viņa radikalitāte ir tajā, ka, ziniet, sāksim attiecināt to uz visiem. Sāksim dzīvot tā, ka šī mīlestība, šis princips attiecas uz pilnīgi visiem. Ir problēma. Vismaz viņa laika cilvēki, pārējie cilvēki, sāka to pamanīt vienā brīdī. Un kur ir problēma? Problēma ir tajā, ka tie viņi, tā sabiedrība vienmēr ir iekārtota tā, nu, ka mēs jau esam te kā te, kā es arī centos uzzīmēt, mēs esam te virspusē. Un tad ir tie pārējie viņi. Un tie pārējie viņi arī ir tā sagrupēti dažādās kategorijās. Ir kaut kādi viņi, ar kuriem varbūt tā kā brīžiem ir pieklājīgi mazliet parunāt un pabūt kopā un kaut kā viņus mazliet tā kā tolerēt. Un ir tādi viņi, nu, ar kuriem labāk vispār pat nesatikties un pat viņu virzienā nepaskatīties. Respektīvi tā sabiedrība visa jau ir sakategorizēta. Tur jau viss ir pa plautiņiem salikts. Te jau viss ir izkārtots. Te jau visa vāra, ietekmes, resursi. Viss jau ir skaisti sadalīts. Un tagad nāk Jēzus un saka, a mēs šito te, ziniet, šito visu te sadalījumu neņemsim vērā. Mīlēsim tos cilvēkus. Cienīsim viņus, respektēsim viņus, visus, pilnīgi visus, lai kādi viņi tur būtu. Kolēģis piesauc to, ka Jēzus vienā brīdī saka, jā, līdzīgi kā Dievs lietumu liek līt un saulē liek spīdēt pār labiem un ļauniem. Viņš saka, topiet kā sava debesu tēva bērni, ar tādu pašu attieksmi. Tādu pašu mīlestību un labvēlību pret visiem citiem. Un šāda veida aicinājums izaicina pastāvošo kārtību. Jo pastāvošajā kārtībā nav jāsaiet ar muitniekiem tolaik, jo tie ir vienkārši nodevēji un kolaboracionisti, kas sadarbojas ar okupācijas varu. Šajā lietu kārtībā un izkārtojumā nav normāli jāsēž pie viena galda ar kaut kādiem grēciniekiem, prostitūtām un vēl kaut kādiem tur dzērājiem. A Jēzus to dara. Viņš iet pie katra galda, sēž pie katra mielasta. Viņam ir
pilnīgi vienalga. Viņš iet visur, kur viņu aicina. Un tas nu rīktīgi nepatīk kaut kādiem cilvēkiem. Un ja mēs atgriežamies pie jautājuma, kāda, pat ne pie jautājuma, bet pie tā apgalvojuma, ka lūk, Jēzus stāstā vai stāstā par Jēzus dzīvi, tur var ieraudzīt, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve, kurš uzdrošinās mīlēt, kurš uzdrošinās būt labvēlīgs pret visiem, pilnīgi visiem cilvēkiem šajā pasaulē, tad tās sekas ir ļoti dažādas. Un varētu runāt faktiski par četru veidu sekām, kuras iestājas, kad mēs konsekventi gribētu šo mīlestības principu realizēt. Iepratim pilnīgi visiem. Tās pirmās sekas var ieraudzīt pašā evaņģēlijas stāstā. Tad, kad Jēzus konsekventi īsteno šo mīlestības principu, kas ar viņu beigās tiek izdarīts? Viņš tiek nogalināts. Tāpēc, ka tas ir tik nepareizi, ko viņš dara. Tas tik ļoti neiederās. Nu, kā tas tagad būs? Ko visi būs vienādi? Kā tam mēs to varu sadalīsim? Kā tam mēs tos resursus sadalīsim? Kā tam mēs tiksim te virspusē? Ja tie visi būs tādi paši kā mēs, tā pēc būtības nedrīkst būt. Tāpēc tai kārtībai ir jāpaliek. Tāpēc nav ko tur vispār jaukt tās lietas. Un Jēzus jauc viņas kopā. Un Jēzus tiek nogalināts. Tātad tie cilvēki, kuri grib uzturēt šo status quo, viņi neļauj Jēzum šo principu īstenot un kur nu vēl aicināt visus citus uz to. Un pret Jēzu, pret šo mīlestības principu, tiek vērsta vislielākā agresija. Un Jēzus tiek nogalināts, viņš tiek piesists krustā. Bet otrs sekas ir, ka kaut kādi cilvēki tā visa rezultātā tā tiek iedvesmoti un tā tiek izmainīti. Ka viņi konsekventi turpina šo mīlestību tādā veidā praktizēt. Un ilgtermiņā tas, protams, izjauc visas šīs hierarhijas, tas piešķir cilvēkiem lielāku godu, tas piešķir cilvēkiem vienādākas iespējas, tas dod cilvēkiem labāku dzīvi. Ilgtermiņā visas sabiedrības, visu cilvēku kopējā dzīves kvalitāte uzlabo. Tās ir sekas. Mēs, piemēram, konsekventi rietumu sabiedrībā šo kristietības ceļu gājuši, protams, klupdami, krizdami, bet tik pa laikam atcerēdamies šo par laimi saglabāto stāstu, par mīlestības principu. Mēs esam tik tālu tikuši, ka mēs vismaz rīklis viens otram negriežam galvas, necērtam. Protams, pamanāmies visādas nejaucības aizvien darīt. Skaidrs, tas ir visu laiku izaicinājums. Un tur kolēģim taisnība, ka mūsu grēcīgā ir dabiskā domāšana, grib visu laiku sevi nolikt virsotnē pār citiem. Šaubu nav. Bet pateicoties tam, ka kristietībā dzīvojam tik ilgstoši jau, mēs esam iemācījušies domāt vairāk vai mazāk par visiem savā sabiedrībā. Vismaz saprotam, ka tas tā, ka tam tā ir jābūt. Un līdz ar to dzīves kvalitāte uzlabojas. Bet ir vēl trešās sekas. Kad lēnām pamazām dzīves kvalitāte uzlabojas visiem kopā, tad ir kādi cilvēki, kuriem kādreiz bija labākas iespējas, kuriem bija vairāk varas, vairāk resursu, kuri dzīvoja uz to pārējo rēķinu. Vienai daļai no tiem cilvēkiem šie visi kopējie uzlabojumi nepatīk. Un rezultātā viņi distancējas no tā kopējā labuma. Viens konkrēts piemērs, lai jūs saprastu to dinamiku. 60. gados Amerikā, kā mēs zinām, bija rasu segregācija. Balti ar melnajiem nedrīkstēja braukt vienā autobusā, nedrīkstēja būt vienā klubā, vienā restorānā, vienā kinoteātrī. Viss bija separēts, viss bija nodalīts.
Un turklāt, piedodiet, bet ar bibliskiem argumentiem. Bibliskos argumentos balstīts. Baltiem ir baltie, klubi un kinoteātri un restorāni, melniem ir melniem. Un tad, kad 60. Gadu lūk šīs te kustības rezultātā šo segregācijas likumu un visas šīs prakses lēnām atcēli. Un tagad, piemēram, bija kopīgs kinoteātris vai kopīgs restorāns, kurā drīkstē ieiet gan baltie, gan melnie. Tad bija viena daļa balto cilvēku, kuri turpmāk tajā restorānā savu kāju vairs nespēja. Viņi to nevarēja panest. Viņiem tas bija kategoriski nepieņemami, ka tur, kur es esmu vienmēr nācis, tad normāls baltais cilvēks, tagad kaut kādi melnie saradušies, un ko sēdēs man blakus, es tur vairs neēšu. Un lūk, kopējā dzīves kvalitāte uzlabojas, bet ir kādi cilvēki, kuriem tas tik ļoti nepatīk, ka viņi ir gatavi no šāda veida dzīves, no šāda veida jaunām attiecībām izolēties, distancēties un uzskatīt to par kaut kādu atkrišanu. Un visbeidzot, varbūt pats traģiskākais moments visā tajā akmens pašas kristietības dārziņā. Pati šī ideja, pats šis mīlestības princips, kuru Jēzus iemiesoja un sludināja, vienā brīdī pats šis princips, šī principa dēļ, šie viņi tika apspiesti, vajāti, nosodīti, iekaroti, nogalināti un tā tālāk un tā joprojām. Mīlestības sludināšanas vārdā notika vēršanās un, diemžēl, joprojām notiek vēršanās pret dažādām cilvēku grupām. Tieši šī principa vārdā, kas ir ne tikai ironiski, bet traģiski. Tad lūk, tas, manuprāt, ir tas, kas mums ir jāierauga un jāsaprot. Kāda varētu būt dzīve? Visiem cilvēkiem, ja tajā būtu vairāk mīlestības. Tās mīlestības, kuru sludināja un iemiesoja Jēzus. Kurš runāja par Dievu kā par tēvu, kurš runāja par to, ka Dievs ir mīlestība, kurš runāja par to, ka Dievs ir mīloši un labvēlīgs pret katru cilvēku šajā pasaulē. Un mums vajadzētu mācīties dzīvot līdzīgi un attiekties līdzīgi vienam pret otru. Viņš piedāvāja šo mīlestību tātad realizēt iepratiem visiem. Un tam ir zināmas sekas. Vienas daļas sabiedrības pretestība, kas Jēzum maksāja viņa dzīvību. Jā, vispārējais uzlabojums beigās, pēc daudzām nesaskaņām, pēc daudzām varbūt vardarbībām un tā tālāk, tomēr kopīgs uzlabojums visiem, kuru viena daļa joprojām kaut kādu iemeslu dēļ nespēja pieņemt, zaudējot, acīm redzot, savas iepriekšējās pozīcijas. Un, diemžēl, jā, vēsture rāda, ka ir noticis tā, ka šis mīlestības princips ir bijis, diemžēl, pārveidots par ieroci, lai apspiestu un kaut kā darītu pāri tiem, kas neesam mēs. Un es teiktu, ka šo sadaļu droši vien varētu nosaukt par tādu ekskluzīvismu, svešvārdā runājot, tādu izslēdzošu skatījumu uz dzīvi. Nu, mēs esam ekskluzīvi, ja? Mēs esam īpaši. Visi citi ir jāizslēdz, viņi nepieder mums. Bet ekskluzīvisms nav Jēzus mācība. Jēzus mācība ir inkluzīvisms.
Mīlestība attiecināt uz pilnīgi visiem cilvēkiem. Šāda attieksme, labvēlības attieksme attiecināt uz visiem. Tā kā es pat teiktu, ka pat ne pati mīlestība ir evaņģēlija būtība, bet tieši inkluzivitāte, ka uz visiem cilvēkiem attiecas Dieva mīlestība un labvēlība. Un pats mīlestības princips, ja mēs šo lielo schēmu neredzam, un ja mēs šo mīlestību attiecinam tikai uz savējiem, tad pats mīlestības princips var vienā brīdī pārvērsties par nopietnu ieroci un tādu pāri darīšanas instrumentu iepretim citiem cilvēkiem. Tā kā sekas ir visnotaļ nopietnas, gan pozitīvas, gan arī negatīvas, bet droši vien ar to ir jārēķinās. Ja mēs gribam sekot Jēzus piemēram, ja mēs gribam ņemt nopietni viņa stāstīto un viņa izdzīvoto, tad mums ir arī nopietni jāņem vērā tas viss, kas tā rezultātā var notikties. Nu lūk, tāds būtu mans pienesums šai diskusijai, bet atgādinu tātad tēzi, ka Jēzus ir cilvēks, par kura dzīvi ir izveidots stāsts vai stāsti, kas rāda, kāda varētu būt katra cilvēka dzīve, ja to piepilda mīlestība. Un tagad ir iespēja beidzot iesaistīties diskusijā arī jums, vai varbūt vispirms mums pašiem? Nē. Vispirms jums. Man tas trīstūrs tā uzrunāja. Vai sanāk, ka nav nekāda pārējais robeža, kā visus mīlēt un tomēr saprast, ka tas nav droši. Jo es šovakar izdomāšu, ka es tā kā gribu mīlēt visus un aizbraukšu uz kādu normālu. Nu, savādāk domājošu cilvēku tusiņu, man tas pirmais punkts ir garantēts. Un tad ir jautājums, nu tas jābūt kaut kādai nu, pārējais robežais ar to, ka nu, mēs tomēr izvērtējam kaut ko. Ja jau jūs tik ļoti uzrunātas tā bildes, tad varbūt viņu atgriezīšu atpakaļ. Ja tas ir tā, ka tu gribi pareizi pieiet tā lietām dzīvo pareizi, ja? Tad jau nu, ir jāmīl visi. Es domāju, ka viņi grib mīlēt arī mani. Jā, un es domāju, ka šis ir ļoti pareizs jautājums. Tas, ka es gribu mīlēt visus, negarantē, ka visi mīl mani. Loģiski, es varu uzrauties vienu dienu, ka tas, kur es iedomājos mīlam, viņš man grib sadot vienkārši pa seju. Ja? Tā ir. Loģiski. Ko darīt lietas labā? Vai preventīvi pirmajam sist viņam? Droši vien, ka nē. Es varu mīlēt citus cilvēkus, pat arī, ja viņi man vēl ļaunu, bet zinādams, piemēram, ja, ka viņi man vēl ļaunu, man jau tāpēc nav jāizaicina liktenis un jādodas pie viņiem, piemēram. Ja? Nezinu, ja tā ir kaut kāda banda vai kaut kādi, tur nezinu, slepkaunieki, kas kaut kur šiverējās vai kā citādi, man jau tāpēc nav, tā sakot, jāiet ar viņiem draudzēties. Es no tā, ka Jēzus jau gāja pie viņiem sēdā. Vēl jo vairāk, viņš patiešām, un tur jāpiekrīt kolēģim, ka tādā ziņā viņš bija izaicinošs. Ja tev sit labajā vaigā, viņš saka, pagriez otru, ļoti liels izaicinājums, ja? Jo pat nevis tā, ka, nu, ja tev ir aizdomas, ka tur tev varētu nepieņemt vienu almu pie viņiem, nē, tur tā, ka tev reāli iesit, un tad viņš saka, a tu paņem pagriez otru vaigu. Es gribētu vēl vien divas lietas pateikt. Pirmkārt, novērojums absolūti vietā, un Jēzus, diemžēl, neko iepriecinošu nesaka. Viņš saka, ja tu gribi man sekot, ņem savu krustu un nāc man līdzi. Un krusts nav, ka tev sāp zobs un tu neipi zobārsti. Krusts ir tieši šī agresija,
kas tiek piedzīvota tad, kad kāds ir gatavs pārkāpt robežas. Un īstenībā es līdz galam neticu, ja tie slepkavnieki tur dzīvos, un es galīgi ar viņiem nelikšos nezinis, visticamāk tā plaisa vienkārši paliks. Un es kaut kā... Viņa atnāks pie tevis. Viņa atnāks man, pie manis, jā. Es sacītu, ka vienīgais, ko mēs varam vēl no Jēzus atcerēties, viņš saka, esiet gudri kā čūskas un bez viltus, tātad bez liekulības kā baloža. Un ar to viņš pasaka mums, ka varbūt man nav jāiet tiem cilvēkiem uzmākties, jo viņi iespējams to uztver kā agresiju. Es esmu ieradies jūs mīlēt šovakar, nu tad ej, kur nāci labākā gadījumā. Tas, kas man izskatās, ka tas ir veids, kā es viņus mīlēšu, var galīgi no viņa puses tā neizskatīties. Un patiesa mīlestība vienmēr uzdos jautājumu, reku mums ir problēma. Kaut kādā ziņā mēs nesaprotamies. Ja? Nevis es tagad atvēzīšu grūtas vaļā un es iešu tagad mīlēt un ieviest pasaulē kārtību, bet es drīzāk uzdošu ļoti daudz kritiskus jautājumus. Un šeit Latvijā, piemēram, mums arī ir, teiksim, dažādas tādas etniskas un citas tādas pretrunas, un man nav viegla atbildes to, kā mēs varam un vai mēs varam un kad mēs varam šīs pretrunas mazināt. Bet skaidrs ir viens, ka ne ar kādiem ātriem gājieniem es nepanākšu gandrīz neko citu, kā vienīgi un tikai pretreakciju. Un te ir tā starpība. Ja es dabūju ciest tāpēc, ka es esmu reāli bijis nevērīgs un esmu citiem uzstiepis savu priekšstatu par to, kas ir mīlestība, tad man jāatceras, ka man jābūt piesardzīgam. Savukārt, ja ir tā, ka es esmu patiešām darījis to labāko iespējamo tādā ziņā, lai to otru saprastu, un vienalga es piedzīvoju, kā kolēģis to zīmē, ka cilvēki ir gatavi iznīcināt mani, tāpēc, ka viņiem nav izdevīgi, ka šīs pretrunas tiktu pārvarētas. Un es viņam kļūstu īpaši riebīgs ar to, ka es vienkārši vispār mēģinu pārvarēt šīs pretrunas. Tad man ir jāsaprot, ka tā ir agresija, kuras priekšā es nedrīkstu bēgt. Jo Jēzus arī varēja vienkārši aizlaisties lapās. Viņš varēja pateikt, es tā jūtu, ka jūdiem nepatīk tas, ko es daru, es pārceļos uz Tibetu un es turpinu tur. Nē, viņš paliek tur, kur viņš ir, jo tā ir lieta, par kuru ir jāpastāv. Viņš nav agresīvs ne pret vienu, viņš nav tādā ziņā nevienam jūdam tur, teiksim, gājis virsū, bet tā pašā laikā viņš iztur to, viņš saka, nē, tās ir lietas, no kurām es nevaru atkāpties. Es arī vēl gribēju mazliet kolēģi papildināt tajā ziņā, ka mums droši vien arī nevajadzētu pārvērtēt. Nu, Jēzus nebija tāds pašnāvniecisks. Viņš bija prātīgs. Viņš bija diezgan prātīgs cilvēks, es tā gribētu domāt. Un tajā ziņā, ka arī tas viņa dzīves noslēgums, tas bija kaut kāda tāda diezgan ilgstoša procesa rezultāts. Un viņš, man šķiet, nebija cilvēks, kurš kaut kā tā pašnāvnieciski tur gāja virsū. No citas puses var sacīt, ka šis stāsts, ka viņš palika tur, kur viņš bija, un ka viņa ciešanas un viņa nāve ir rezultāts tai kaislēji par to, kas ir viņa lieta, par šo visu cilvēku iekļaušanu un mīlēšanu. Tajā pat laikā mums arī jāsaprot, ka viņš, nu, ka, tiksim, eksistē arī kaut kāda robeža. Un, piemēram, pacifists Dietrichs Bonhoeffers kaut kur, tad, kad jau viņš bija arestēts nacistu laikā, viņš esot sacījis, ka viņš varot Hitleru nogalināt. Ja, tas ir kaut kāds pēdējais, galvējais, tā, ka tu saproti, ka ir kaut kāds ļaunums, nu, Nu, ko tu nevari, nu, kas vienkārši nu, nav iespējams. Vai ne? Bet tas stāsts par, manuprāt, tas stāsts par Jēzu ir stāsts, ka tā lielā vīze ir tāda, ka ja vien mēs varam kā cilvēki nepielietot kaut kādu galējo līdzeku vardarbību, vai ne? Tad mums ir jāizmēģina visi iespējamie līdzekļi, lai mēs to nedarītu. Bet es gribētu uzsvērt, ka Jēzus, jā, viņš nebija pašnāvnieces, ka viņš bija prātīgs cilvēks, un tajā pat laikā viņš arī uzņēma uz sevi. Viņš dzīvoja to savu dzīvi līdz galam, kāds viņš bija. Viņš nenodeva sevi, viņš neteica tagad,
Nē, nu, ka ir tik traki, tad es pārtraucu šo lietiņu, un, kā Indos jau teica. Vēl kādi jautājumi? Man ir jautājums mācītājiem Paičam par moderno pētniecību. Kas ir šie avoti? Kas saka šo kūts, istaba, sile, kaste? Ja? Kādi ir avoti? Vai tie ir, teiksim, no kāda reģiona un tā? Un konkrēti, tātad man Kasparam ir trīs jautājumi. Kas tagad ir vairāk? Modernā pētniecībā jā vai nē? Jūs teicāt, Dievs ir mīlestība, Dievs ir tas un tas un tas un tas, bet ļoti daudz ir arī to, kas saka, kas viņš nav. Vai tagad saka modernā pētniecībā, kas viņš nav vai kas viņš ir. Labi, tas ir tas jautājums. Un otrs jautājums, vai mēs tā ļoti plakani nesaprotam mīlestību. Jēzus taču izdzina no tempļa šos naudas mījējus. Varbūt nevajag saprast ļoti plakanu šo mīlestību tādā tikai, nu, eksaltētā nozīmē, es tagad iešu un visus mīlēšu. Un pēdējais jautājums, galā, viņš taču mūs ir radījis, ja, ar saviem plusiem, mīnusiem, brīvo gribu, bet divi cilvēks ir tikai viņš. Kā tāds. Tad pilnīgi mīlestība, kā tāda pat svētajiem. Tas ir tikai tiekšanās uz to. Tad jautājums, ja? Vai mēs varam tā vienkāršot to saprast, ja viņš ir šajā dieva cilvēka statustā. Nu, tātad četri jautājumi, uz kuriem mēģināsim. Pirmkārt, attiecībā par to silīti un Ziemassvētkiem, viens no galvenajiem avotiem ir ļoti konkrēts vēsturisks pētnieks Kenets Beilīs, kurš pagājušā gadsimta apmēram vidusdaļā pats nācis no tuvo austrumu pasaules, ļoti daudzas Jēzus līdzības un evaņģēlija notikumus mums iemācīja ieraudzīt tā laika kategorijās, jo izrādās, ka daudzos ciematos, daudzos tādos attālākos reģionos tas dzīves veids cauri visiem šiem gadsimtiem ir maz mainījies. Un, protams, ne tikai viņš, arī vēl citi, vēlāk ļoti akcentēja uz to, ka jūdu māja bija būvēta tādā veidā, ka bija viena kopējā istaba. Ne jau vēl tie Jēzus saka, ja kāds iededs sveci, tad viņš ieliek lukturī, lai tā spīd visiem, kas ir namā. Viņiem nav tādas mājas, kā mums sadalītas aizkrāsnēs un mazās istabiņās, kur katra ir jāapgaismo. Ir viena telpa, un šīs mājas vienā galā bija arī vieta, kur pa nakti tika ievest iekšā ēzelīši, jo citi lopi, jo viņiem tur īpaši nebija, attiecīgi tā kā tāda garāžiņa. Un tad tādā veidā viņi ir būvēti, un savukārt augšā uz jumta ir maza istabiņa, kur var kāds ceļinieks ierasties. Un tad, kad ģimene ierodās Betlemē, tad viņiem tiek piešķirta lielā māja, un tur ir arī tā silīta un tā kasta, kurā tas viss notiek. Tā kā es domāju, ka tur ir ļoti konkrēti vēsturiski momenti. Kas bija otrs jautājums? Otrs jautājums bija par pētniecību attiecībā uz apgalvojumu Dievs ir mīlestība. Un vai modernā pētniecība runā vairāk par to, kas Dievs ir vai kas viņš nav? Jā, tas, ko es nepajautāju, to, ko jūs minējāt, par to ļoti būtiski, ka sakārtota ir Jēzus dzīve gada laikā. Tas mani skatīja. Nevis viens gads, bet šie, kas to ir? Es personiski šo domu esmu izlasījis pie anglikāņu emeritētā bīskapa Sponga, Jones Shelby Spongs. Bet viņš, protams, nav to izdomājis. Bet, protams, ka tas nav viņa izdomājums, viņš savukārt ir atsaucies uz kādiem avotiem, tur būtu dziļāk, tad jāpameklē šī avoti. Bet īpaši izteikti to varot redzēt tieši Marka evaņģēlijā. Jā, es atcerējos vēl to otru jautājumu, ko es gribēju atbildēt par to, ka Jēzus izdzen tātad no tempļa naudas mījējas. Un šeit mums jāsaprot viena lieta. Ir viena lieta, ko mīlestība negrib labi tolerēt. Un mīlestība negrib tolerēt to, ka kāds kādam dar pāri. Lūk, tas ir kaut kas ir ļoti lielā pretrunā mīlestības būtībā. Ja jums ir divi bērni, un viņi savā starpā kaujās, un viens ir lielāks,
un stiprāks, un otrs vājāks, tad jūs nevis noskatīsieties uz to vienkārši tāpēc, ka jūs abus mīlat, bet jūs mēģināsiet to lielāko un stiprāko mazliet piebremzēt pat, ja viņam līdz galam nav taisnība, tāpēc, ka viņš var vienkārši nodarīt pāri otram. Un šis ir tas moments, kāpēc arī Bībelē par Dievu tiek dažkārt runāts, ka viņš ir spējīgs satriekt, viņš ir spējīgs tur stāties pretī ļaundariem, sadedzināt viņus kā rugājus. Tas viss ir domāts nevis, lai mēs no viņa baidītos un lai viņš parādītos kā tāds, kas tos rugājus nemīl un tos ļaundarus tur kaut kā speciāli grib iznīcināt. Dievs saka, man nav prieka ne par viena grēcinieka nāvi, viņš gribētu katram iedot dzīvību, bet tanī brīdī, kad ir Hitlers, tanī brīdī, kad ir kaut kas, kas dara otram pāri, tā mīlestības pilnā attieksme ir iebilst pret to. Un tas ir, ko Jēzus arī darīja. Un tie tempļa tirgotāji bija iepirinājušies tempļa ārējā pagalmā, kas bija domāts ne jūdiem, tātad ir templis pats, tajā drīkst iet pareizie. Mēs, jūdu vīrieši, nu, sievietes nedrošina, bet nu vienalga, vēl sakot, templī var ieiet savējie. Bet apkārt bija tāds pagalms, par ko vecā derībā bija teikts, tas ir jātur, ja nu gadījumā tev vārtos tavā pilsētā atnāk kāds svešinieks, kas grib tur pielūgt Dievu, ok, viņš neiet tur pašā iekšā, bet viņš var templī piedalīties. Tad tur cienījamie ebreji tajā brīdī bija izdomājuši, nu, prieš kam tad tur tas pagalms stāv, tur stāv, kaut kādi tur nāk, kaut ko dara, mēs tur ierīksim tās, vietiņas, kur var samainīt naudu, nopiekt normālus upurējumos dzīvniekus, lai tev nevajadzētu viņš pašam vest pār kalniem, kur viņi var sevi savainot. Nu, un rezultātā, vēl sakot, būs ļoti ērti, jo cauri ārpagalmam, tu nopēc visu, ko vajag, un tu ej iekšā iekšpagalmā. Un Jēzus saka, ko? Jūs savas ērtuma, savas ērtības dēļ, namu, vietu, kas ir paredzēta ļaudīm, svešajiem, gojīm, tiem, kas neesat jūs, jūs viņu uztaisat, ko, vienkārši par kaut kādu tirgus laukumu? Tam tā nebūs būt. Un ar to pātagu viņš jau nesita cilvēkus. Tā pātagu bija domāt, lai izdzītu laukā tos lopus, kā viņus arī normālos apstākļos dzītu laukā. Jā, viņš apgāž šos galdus, jā, viņš uztaisa tur lielu ļembastu, bet tas ir tāpēc, kā vēlāk paši mācekļi to apraksta, ka viņa sirds iedegās par to, kā tas ir. Tā ir viena epizode, kad Jēzus sadusmojās evaņģēlijos un tikai vēl otra. Ir divas epizodes, kur Jēzus sadusmojās evaņģēlijos. Viens ir šis templis, kur kādi neļauj pielūgt Dievu, tiem, kas nav mūsējie. Un otrs ir, ka ir kādi cilvēki, kas atnāk pie Jēzus ar bērniem, nu, lai tiem bērniem iedot svētību, un tur uzrodās mācekļi, kuri saka, kuš, ko jūs tiem bērniem nākat, lai paaugās, vai sakot, liecieties mierā, bērni nekas nav. Tādā brīdī Jēzus uz viņiem sadusmojas. Viņš saka, kā tā? Kāpēc jūs stāvat ceļā? Viņi drīkst nāk. Tad lūk, mīlestību sadusmo viss, kas neļauj šai mīlestībai darboties. Un tāpēc nekad nepārpratīsim, mīlestība nav bezzobaina. Tur jums ir taisnība. Tikai lūdzu, neiedomāsimies, tas nozīmē, ka kāds drīkst sist. Mīlestība paliek cieta. Dievs nocietina savu vaigu tanī brīdī, kad viņam ir jāstāv pretī lielai netaisnībai un pat ne pret sevi, bet netaisnībai, kur viens dara pāri otru. Aizstāvot vājākos, aizstāvot tos, kuriem tiek darīts pāri. Un savukārt jūsu jautājums par to, ka tikai Jēzu jau šī Dieva cilvēcība parādās un mēs jau tādi nebūtu neesam, Un mums tā vienmēr ir tiekšanās uz to, tā ir pilnīga taisnība, un to jau, es domāju, kolēģis iezīmēja, sakot, ka mums ir mūsu dabiskais prāts, mūsu dabiskā domāšana, dabiskie instinkti, kuri lūk cita starpā arī šo tēmu par to, kā tad mēs tagad būsim, ko mīlēsim visus, arī tā ir tāda, tēma, kuru dabiskais cilvēks labprāt negribētu realizēt. Dabiskais cilvēks labprāt gribētu turēties pie saviem izdzīvošanas instinktiem, viņš gribētu turēties pie savām dabiskajām schēmām, mēs un viņi, un tad, kad dabisko cilvēku tā kā grib ierobežot un teikt, nē, nu tev būtu jāmīl visi, viņš sāk spuroties. Un tieši tāpēc, jā, tas mums vienmēr būs jāatcerās, un tieši tāpēc Jēzus vēsturiskums ir ļoti svarīgs, ka viņš bija cilvēks, kurš
realizēja šo principu dzīvē. Kas nozīmē, ka tas principā ir iespējams, ja tā cena var izrādīties ļoti dārga, tava dzīvība, bet tas princips ir iespējams, jo tas ir iemiesots princips. Tās nav vienkārši pasakas par to, ka varētu kaut kur kādreiz kādu mīlēt. Tas ir ļoti reāli. Un ir bijuši neskaitāmi piemēri pēc Jēzus, kur cilvēki patiešām ir spējuši atdot savas dzīves, savas dzīvības citu cilvēku dēļ, viņus aizstāvot, viņus glābjot un tā tālāk un tā joprojām. Un es arī domāju, ka tas ir ļoti interesanti un vērā ņemami, ka šie stāsti par šo mīlestības principu, kas ir atklājies Jēzus dzīvē, ka viņi ir izdzīvojuši. Ka neskatoties uz to, kas ir noticis pasaulē pēdējos gadsimtos un kā pati kristietība tur ir viskaut ko darījusi, šie stāsti ir izdzīvojuši un viņi ir vienkārši izsūkušies cauri visai tai visām tām sistēmām un vaļņiem un sienām, un mēs joprojām ne tikai par viņiem atceramies, bet tas ir viens no galvenajiem dzinēja spēkiem vispār, kā šo mīlestības principu īstenot. Un tas ir varbūt tas galvenais arī tāds kristietības uzdevums, kā šiem stāstiem dot to ceļu, atbrīvot viņiem tur, nezinu, gultni, vai šie stāsti varētu dzīvot arī tālāk, vai viņi tiktu pārnest uz nākotnē. Tā tēlaini runājot, es teiktu, ka evaņģēlija šie stāsti par Jēzus dzīvi ir tā kā tāds rieksta kodoliņš, kurš jā, kādreiz apauga ar biezu čaulu. Tā, ka tu skaties uz to baznīcu un tu vairs tur neko neredzi. Bet tad nāk, lūk, reformācija, nāk visādi apstākļi, kuri to čaumalu salauž. Un piepeši mēs ieraugam, ka tur taču ir tas dārgums, tur ir tas riekstiņš, tur ir tas evaņģēlijs, tur ir tas mīlestības princips. Tad mēs viņu aktualizējam, tad mēs cenšamies viņu realizēt. Iet laiks, tas atkal pārakmeņojas, atkal aizauga apauga ar čaumalu, atkal tas viss vairs nav redzams. Nāk atkal kārtējā reformācija, kārtējies pārmaiņu laiks, un atkal mēs redzam, ir tomēr kristietībā šis kodols, šis evaņģēlijs, šis mīlestības princips ir saglabāts. Un tikai tāpēc, tikai pateicoties tam, mēs vispār šodien esam tas, kas mēs esam, un jā, mums tur vēl ir daudz, kur augt, bet ir. Ir, kur augt, un ir no kurienes augt, un ir uz kurieni augt. Un ar to, diemžēl, arī šovakar ir jānoslēdz, bet nākamā reizē mēs turpinam ar Kristus tēmu, bet šovakar vēl ir iespēja, kuri vēlās palikt uz meditāciju, jo kolēģis ir mūsu vidū. 10 minūtes meditāciju, ja kāds ir pierēt.